Es domāju, ka ir pareizi un labi, ka par būtiskiem un lieliem jautājumiem tautā un valstī tauta var izteikt savu viedokli un lemt. Tāpēc es arī parakstījos par referendumu ierosināšanu. Un es aicinu to darīt arī jūs. Tad jūs varēsiet izteikt oficiāli savu viedokli vai nu par, vai pret. Tā būs jūsu demokrātiskā brīvība. Veiksmi!